Re! Viss ēters ir te! Kijevā valdošais noskaņojums ir tāds, ka ar spēku neko daudz nevarēs panākt. Tā iespējamos Krievijas iebrukuma draudus Ukrainā komentēja Kijevā dzīvojošais latviešu arhitekts Aleksis Babuškins. Viņš ir autors Latvijas skvēram, kas iekārtots Kijevas centrālajā daļā. Par Latvijas skvēru un vietējo noskaņām ziņo Gīna Samoliņš. Kijevas centrā Latvijas skvērs iekārtots jau vairāk kā 2 gadus. Te no granīta izlikta Latvijas karte, uz kuras attēlotas 12 lielākās Latvijas pilsētas. Centrāls elements – Austras koks. Uz soliņiem iegrebti Latvijas vēsturisko novada nosaukumi. Skvērs vietējiem ikdienas gaitās atgādina arī par Latviju. Šī ir Latvijas karte. Ļoti patīk Latvija. Esmu bijusi gan Rīgā, gan aprīgu, bet tagad gan sen neesmu jūsu pusē viesojusies. Te tiekamies ar 2019. Gada atklātā Latvijas skvēra autoru, Kijevā dzīvojošo un strādājošo arhitektu Aleksi Babuškinu. Viena no idejām arī šajā skvērā bija diezgan vienkāršām metodēm parādīt to Latvijas identitāti, jo tas, ar ko es saskaros, atrodoties šeit, ir, ka ukraiņi, viņi bieži vien, mēs esam tik mazi, ka viņi bieži vien Latviju jauc ar Lietuvu, tā ir klasika. Igauņas arī tad, nu, viena no tādām vispār interesantākajām, ka viņi saka, jūs esat latvieši, jums galvaspilsēta ir Viļņa un jūs runājat igauniski. Tādi ir arī gadījumi bijuši un tāpēc šeit pamatdoma ir tomēr tā Latvijas karte. Nu, un pašā centrā ir Austras koks, tas ir centrālais tā kā akcents, kurš ir ļoti līdzīgs arī ukraiņu simboliem. Skvēra centrā esošais Austras koks simbolizē pasaules kārtību. Un nu tā jau atkal saļodzījusies, Krievijai pulcējot lielu karaspēku pie Ukrainas robežām. Pats personīgi man nav nekādas panikas. Es uzskatu, ka jebkurā gadījumā 21. Gadsimtā vajag varēt visu risināt diplomātiskā veidā, sarunu veidā. Tā sfēra, kurā es darbojos, priekš manis arī ir tāds tā kā identifikators, vai ne, ka tomēr mani klienti skatās 7 gadus uz priekšu, piemēram, ka mums pasūta projekts, tagad ir burtiski tur šodien rīt ceru tur noslēgt līgumus, kur cilvēki, investori spriež par to, ka pēc 7 gadiem būs liels komplekss, 140-150 tūkstoši kvadrātmetri. Tas priekš manis ir rādītājs, ka ja es kaut ko līdz galam nesaprotu, tad tie cilvēki, kas investē lielas naudas celtniecībā, viņi būtu uzspieduši uz pauzes vai kaut kā savādāk uzvadušies. Tāpēc, protams, noskaņojums ir bažīgs, bet darbi turpinās, mēs strādājam. Jums ir kādi pazīstami ukraiņi, ko jūs ikdienā komunicējat, kādi ir pašiem ukraiņiem tās sajūtas, ko viņi saka? Esmu ar pāris cilvēkiem runājis, es tā nosacīt kautrējos tos jautājumus tā tieši uzdot, lai arī vairāk to situāciju neasinātu, vai ne, jo vairāk runājam pa darbu, bet nu, ir versijas, ka nu, jebkurā gadījumā 21. Gadsimtā neviens karot nekaros, ka tā ir tāda iebiedēšanas metoda, ka tādā veidā mēģina kaut ko sarunāt izdevīgu tai pusē, kur, kā teikt, iniciēt šāda veida darīšanas. Grūti iedomāties, ka Kijevā vai centrālajā Ukrainā, ka te varētu kaut kas mainīties ar spēka palīdzību, jo viens ir ar spēku kaut ko gūt, vai ne, otrs ir to noturēt. Un šeit klimats ir tāds, ka nu, ar spēku šeit daudz ko nepanāks. Ar spēku te neko daudz nepanākt. Tāds noskaņojums Kijevā. Gribētos jau, lai viss būtu mierīgi un klusi, un visi draudzētos. Bet, diemžēl, viņiem tur ir kaut kādi savi skatījumi uz mūsu dzīvi. Protams, tas ir slikti, ka ir konflikts. Labāk, kad ir labi. No Latvijas katrā ziņā jūtu informatīvu atbalstu. Tādēļ Latvijai sveicienī. Latvija, priviet! Es prezidentam arī rādīju. Tu esi man, pats lieku dziesmā, lai šīs notas tev ir rotā. Kā redzams arhitekta Alekša Babuškina paša veidotajā video, siltās vasaras pievakarēs dekoratīvi izgaismotais Latvijas skvērs vietējiem vēl mājīgāks.
Gints Amoliņš, Ivors Žepickis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.